nākamā būs Ilzes Grunta dziesma. Un es nezinu, vai līdz popei jau ukuleļu sērga ir atnākusi, līdz manām durvīm ir atnāca. Un mēs ar Ilžu kreizē bijām nopirkt ukuleles, un es iekritu zilo krāsu, viņa nav varbūt tik izcils instruments, bet jūs ticiet man. Es nevarēju atturēties, un ap to laiku es kaut kā Facebookā skatījos, tur laika parēkam ziniet parādās visādi glīti dzejoļi, nu bez visa cita, kas tur parādās, un šis bija vienkārši brīnišķīgs Ināras Eglītes dzejols, un man šķiet, ka viņš ir tā kā tieši priekš ukulelēm, es Ilžukam saku, nevar kaut ko, tā kā. Tā tagad mums būs pasaules pirmatskaņa. Es tikai neko nevaru.